Es vēlētos, lai viņš man pārsteigtu. Es viņu vēlētos redzēt tādu normālu institūciju, kā vienu no vairākām svarīgām institūcijām, kas nodarbojas ar mūsdienu mākslu. Man šķiet, ka tā Latvijas tā postpadomju tāds mantojums ir tas, ka ir palikusi vēl tā vēlme visu, teiksim, centralizēt, ja, vai visu sašaurināt līdz kaut kam vienam. Ja. Mēs zinām, ka, nu, palasot mēdijas laikrakstu, Latvijā ir, teiksim, viens teātra režisors, viens nekustamo īpašumu tirgotājs, viens diets ārsts un tā tālāk. Ja. Katra sfēra pārstāv kāds viens. Ja. Un man negribētos, ka mūsdienu mākslu pārstāv, teiksim, tikai viens muzejs un vai kā, teiksim, viena institūcija. Un es viņu, teiksim, redzu kā tādu stabilu institūciju, kas ir, teiksim, viena no tām kājām, uz kā Latvijā varētu stāvēt mūsdienu mākslu. Bet kāds viņš varētu izstīties un ko viņš varētu dot pārējiem. Nu, es tiešām vēlos, lai tas būtu pārsteigums arī priekš manis.